Sveiciens februāra beigās, 24. ja nemaldos šodien ir. Beidzot sakombinēju ar kameru visu, ko vajag. Pulti dabūju kamerai, vispār te ģēņika. Nav, var jau sēdēt un rakstīt. Nav tas pēc tam jāgrājas, ka tu ieslēdz, ja tu viens pats esi un tādā garā. Labi, tu ne par to stāsti. Karoči tā, ko es gribēju stāstīt? Pirmais. Nopirku pagājušajā nedēļu Lidlā nazi. Lielu tādu. Es nezinu, kas skaitās maizes laikam vai kas. Bet asmaita, tā kā viņš ķīmiski laikam viņas asini tur sanāk, lai viņi būtu tik perfekti asi. Es beigās bija tā, man bail bija ņemt rokās, kā es paņemu rokās kaut ko griežu, es sev iegriežu rokā. To pirkstā, to plaukstā, tur kā pieskaries asmenim, tā uzreiz ādu pušu. Vienkārši viņš liels un es tīzlis. Es tīzli. Beigās saka, man bija kaut kāds bail viņu ņemt, jo kā iegriez un sāp. Ne jau dziļi, bet tā, tikai ādu kā, pārau un zināja, kā žileti, ja pārau ādu, pēc tam ilgi asiņo. Pēc tam viss asinīs, viss drēbis tur, nedaudz, bet visu laiku tās asinis plūst un... Lūk, tā. Tas viens, vēl interesants te moments. Man, kad es te patās netālu, es aizmirsu, nezinu, nestāstījos. Kad tur ir vieta, kur ir gājējiem ceļš, un tur suņi. Man tur pagājušajā nedēļā brauc ar riteni, un no veikala ritenis piekrāmēts pilns, un divi, un tad lieli galvenais tā, ka līdz celim, virs ceļa, kaut kur, milzīgi tādi. Un viņi man tā, kā teikt, negaidīti, tā hop un divi, viens no vienas puses, otrs, un rej, un skrien virsū, skrien klāt, un, zin kā, tu jau, es nezinu, ko darīt, apstāties, iekodīs, turpin mīties, viņi tā kā nenormāli skrien, puts pa mutu tek ārā un skrien tev pakaļ, bļēns, bet, neko pa laimi neiekod, un viss, tipā, labi, bet ne par to stāst, labākais man patīk tas, kad es tagad braucu, stāvus ceļu tur remontējās, tur kaut kādas kabeļas iekšā, un tur policists stāv. Policists man aptur. Es domāju, kas par ko viņam vajag. Viņš man kaut ko tur, es viņam saku, atvainojos, es īsti nesaprotu, var angliski. Viņš saka, ziniet, tur, uz kurien jūs braucat, es saku, uz augšet. Viņš, jā, bet ziniet, tur uz priekšu, es saku, jūs par tiem suņiem. Es saku, es zinu, es atpakaļ braukšu, es kaut kur apli metīšu, nebraukšu uz viņiem. Viņš, labi, pasmaidīja, viss kārtībā. Bet es pēc tam aizdomājos, Jopčik, pat policisti zina, ka tur ir suņi. Un tie suņi tur jau nav tikai, pagājušās nedēļas. Viņi tur gadus 5 jau. Normāli, ne? Un kā ir, tā ir. Neviens viņus, policisti tik pabrīdina, ka tur ir suņi. Lūk, kas vēl tāds? Vēl ir. Vēl viens. Nopirku sev planšetdatoru. Planšeti. Labu, lielu. Tādu, cik A4 formas. Sanāk A4 forma, man teiks. Jāpieliek klāt, lai gan lapa. Vai tāda izmēra. Apmēram tāda izmēra, teiksim tā. Un tāda laba viss. Un labākais variants, es teicu, pa viņu bakstījos tur, ņēmos. Un izrāda jaunās tās features, un es, kad pļāviens, un es tad sapratu, ka, it kā mēs zinām visi, kad var, kad caur internetu tur tev telefonu vai kompu uzlaust, un tad tur visu ko darīties. Tur labākais tur ir funkcija. Viņam, es jau kā atpalīdzu, arī tā funkcija varbūt sen jau ir, un tā, bet man tas bija tāds interesants moments. Ir tāds, saucamais tas, kā bija Smart Connect, laikam. Kad es sakonektēju viņu to planšetu ar telefonu, un finālā sanāk tā, es ņemos ar to planšeti, man telefons stāv nolikts malā, man uz planšetes ekrāna vēl ir mans telefona ekrāns, un es bakstos iekšā mierīgi tur savā telefonā,
un veru visu vaļā un varu darīties un ņemties, bet telefons fiziski man nav, viņš virtuāli manā pārnesies virtuāli uz planšeti. Un tad tā, nu varbūt tas, ja es saku, priekš daudziem tas ir varbūt, kā teikt, veca lieta, ja, bet priekš manīm tas bija tāds, nu, tā interesanti tāda feature, un tad es tā aizdomājos un saprotu, ka, jā, kad, nu, lai gan savienots viņš ir caur Bluetooth, bet, nu, tikpat labi, ja tu esi caur internetā, ja, nu, tikpat labi, ja ir uzlausts viss herņas, tev viss tur tās paroles, viss tikpat labi, tur kāds cits ložņā par tavu telefonu, tāpat virtuāli taisi. Savu telefonu ņēmos, varēja ložņā tvērt visu vaļā, visu, ko darīt. Un ne tikai vērt vaļā, bet arī slēgt iekšā, nu, funkcijas pēc, ja mēs intereses pēc ieslēdz, kā būs, kad uz YouTube, ieslēdz YouTube uz telefonu, kurš man ir iznests uz manas planšetes ekrāna. Tas YouTube aiziet, visi strādā. Un es uz planšetes ekrāna vēl uzlieku arī YouTube. Domāju, nu, kā tā būs, jo man ir viens, it kā visi tie kanāli zem manis.